Saima sāk darbu ar nākamā gada valsts budžeta projektu, savukārt parlamenta atbildīgajai komisijai plānos diskutēt par valsts kapitālsabiedrību pārvaldību. Tomēr turpmākajās minūtēs mēs pievērsīsimies arī vēl citiem jautājumiem. To vidū arī valsts konkurētspējas uzlabošana, efektīvs atbalsts kara plosītajai Ukrainai un mūsu pašu drošība trauslajā ģeopolitiskajā situācijā. Studijā mums pievienojas valsts prezidents Edgars Linkevičs. Labrīt. Iesāksim gan mēs ar Ukrainu, jo tieši tepat Rīgā jau parīt 24. Datumā risināsies Krimas platformas parlamenta tārais samits, pulcējot no vairāk nekā 30 valstīm pārstāvis. Par mērķu runājot, tad vairot starptautiskā sabiedrības izpratni un atbalstu Ukrainas suverenitātei un teritoriālajai integritātei. Bet pārformulējot nedaudz praktiskā, ko šis formāts centīsies mainīt jau līdšanējā atbalsta centienos, kā jūs teiktu? Liekas, ka viena lieta, ko mēs mazliet laikam tā īsti nenovērtējam tādēļ, ka mēs esam ļoti tuvu Ukrainai, tādēļ, ka Ukraina mums ir ļoti svarīga un tā tēma ir ļoti būtiska gan sabiedrībai, gan medijiem, gan arī politiķiem, ir tas, ka jo tālāk no Ukrainas, jo mazāk par tām lietām runā. Un tas atbalsts, viņš ir jāuztur pirmkārt. Nenovērtēsim par zem to, ka 2,5 gadus kopš pilna mēroga Krievijas iebrukuma Ukrainā, daudziem liekas, ka nu, tas jau tas kaut kādas ikdienas ziņas, kaut gan mēs redzam, ka tā situācija frontē nav laba. Mēs arī mēģinam ik pa brītiņam atgādināt pasaulē, ka tas viss sākās 2014. Gadā, nevis 2022. Gadā. Un tādēļ ir ļoti svarīgi, un šeit es domāju, ka Saim un Saimas priekšsēdētāji ļoti pareizi rīkojās, ka aicināja šo Krimas platformu uz Rīgu, lai atgādinātu gan par starptautiskajām tiesībām un to, ka gan Krima, gan Sevastopola ir neatņemama Ukrainas sastāvdaļa, gan vēlreiz mudinātu visos iespējamos veidos arī parlamentāriešiem, gan Rietumvalstīs, gan pusarī ārpus Rietumvalstu parlamentu līderi, tomēr, lai mudinātu nu, izdarīt zināmu spiedienu uz savām valdībām, sniegt papildus atbalstu, noņemt visus tos ierobežojumus, kādi, diemžēl, vēl joprojām Ukrainā ir lietojot piešķirtos ieročus, un arī neaizmirsīsim par šo starptautisko dimensiju, kur arī diskusijām un lēmumiem starptautiskās organizācijās ir nozīme, un te no jāsaka, ka saruna ar Āfrikas, Latīņamerikas un Azijas valstīm ir būtiska, un tur šī, varbūt, diplomātiskā fronte nav tik redzama, bet viņa ir nemazāk būtiska kā militārā, un to jau ir atzīst Ukrainas pusi, tā kā tas ir gan atgādinājums un tēmas uzturēšana, gan nu, to lēmumu, ko mēs visi zinām, vismaz šeit Latvijā, kā mēs uzskatām, ka mēs zinām, ka tie ir pareizākie, tāda popularizēšana un mēģināt panākt atbalstu, lai Ukrainai tiek vairāk atbalsta un lai šis atbalsts tiktu izmantots cīņā pret Krieviju bez jebkāda veida ierobežojumiem. Ja vēl mazu tomēr piebildu var lūgt, cik jūs pret valstis vispār var un grib palīdzēt Ukrainai? Ņemot vairāk, ko jūs sakat, jārunā, jāatgādina, jāstāsta, bet tie, kas ir tālāk, kuriem tas ir mazāk vispār akūti un jūtam. Šeit Ukrainas bijušais ministrs Kuleba bija izteicies arī LSMA intervijā, ka nu, tā, Rietumos tika baidās no Krievijas zaudējuma un arī tas vēl slidenu situāciju rada. Es domāju, mēs nevaram tā vispārināt. Tad mums ir jāiet gan rīzoja pa valstu grupām. Un jo tuvāk Ukrainai vai valstis ar ļoti līdzīgu vēsturisko pieredzi, Baltijas valsts, Polija, es gribētu teikt arī šajā kategorijā ielikt noteikti Ziemeļu valstis, ir ļoti stingri pauduši savu atbalstu un nu, dara maksimālo, lai ne tikai palīdzētu, bet lai arī pārliecinātu citus par šīm lietām, par kurām mēs tikko runājām. Tad, protams, jā, ir šīs bažas par to, ka tā saucamā eskalācija var radīt neprognozējums sekas. Tā ir lielvalstu domāšana. Tā ir lielvalstu domāšana. Mēs redzam, kāda ir ASV pozīcija, kāda ir Vācijas pozīcija. Mēs redzam, kā ir revolucionējis Francijas pozīcija. Tomēr daudz, daudz atbalstošāk. Tā kā es gribētu teikt tā, ka diemžēl mums 2,5 gadus kopš pilna mēroga iebrukuma nav izdevies vienoties par strateģisko mērķi. Mēs sakām Ukrainas uzvara, daudzi citi saka, mēs palīdzēsim tik, cik tas ir nepieciešams. Un tik, cik tas ir nepieciešams, var arī sevi iekļaut, piemēram, kaut kāda veida pamieru, kas mūsu izpratnē, kas manā izpratnē ir bīstams kaut vai ar to, ka Krievija vienkārši atķieksies vēl vairāk, sagrupēsies un turpinās to uzbrukumu Ukrainā un apdraudēs arī citus. Jā, diemžēl šī diskusija nav pietiekami laba, te man ir jāpiekrīt tiem kritiķiem, ieskaitot arī bijušo Ukrainas ārlietu ministru,
Bet šobrīd daudz lietas, protams, noteikti ir ASV vēlēšana iznākums. Tur patīk vai nē, mēs esam tādā zināmā politiskajā pauzē. Moldova, arī valsts turpat reģionā, kuras ceļš šobrīd izšķiras, iet tuvāk Eiropai vai tomēr tuvāk Krievijai. Ko jūs ieskatā parāda Moldovā notikusi prezidenta vēlēšana pirmā kārta un referendums par dalību Eiropas Savienībā? Pirmkārt to, ka Kremļa centieniem, to nevar noliekt, ir bijuši diezgan labi panākumi. Tas, ka referendum rezultāts bija tik ļoti tuvs, teiksim tā vai caur adatas acs, to, kā strādāja gan balsu pirkšanas mehānismus, gan propagandas mehānismus, nu, tas ir tas, ko mēs nedrīkstam aizmirst kaut vai paši par savu valsti. Mums arī vēlēšanas nāk un sociālo tīklu ietekme, propagandas ietekme ir joprojām liela. Otra lieta, pilnīgi skaidrs, ka ja šis nebija referendums par dalību Eiropas Savienībā, tas bija referendums par Eiropas Savienības strateģiskā mērķa ierakstīšanu Moldovas konstitūcijā. Tas tikai parāda, ka tas process Moldovai pārveidot savu valsti un pievienoties Eiropas Savienībai būs ļoti grūts. Un trešā lieta, man tomēr gribētos teikt, ka nu, diemžēl Rietumbalkāni. Arī tas, kas notiek šobrīd Gruzijā un Moldovā, rāda, ka Eiropas Savienības varbūt tas iespēja loks un tēls ir diezgan ierobežots. Un tas jau ir jautājums mums pašiem Eiropas Savienībām. Mēs daudzreiz esam bieži vien solījuši, sevišķi tas ir Rietumbalkānos, neesam izpildījuši, un tad brīnamies, ka citi ieņem to tālpu. Ar Moldovu mazliet savādāk, tiešām Eiropas Savienības atbalsts pēdējos gados ir labāks, bet es ļoti gribētu cerēt, ka tas būs signāls arī mums visiem turpināt vēl vairāk atbalstīt Moldovu, nevis tā vienkārši atmest ar roku. Un vēl kas ir pilnīgi nezināms, jo referendums bija tikai pirmais cēliens, vēl jau ir prezidenta vēlēšana otrā kārta. Un no tā, kas kļūst par Moldovas prezidentu, lielā mērā Moldovas kurs arī būs ļoti, ļoti stipri ietekmēts. Tā kā nekas nav beidzies, tā situācija joprojām ir ļoti, ļoti, es teiktu, trausla. Mm. Viens cits trauslas reģions, un pabeidzot arī par ārpolitiku, tuvi austrumi, konflikta eskalācija joprojām ir visai pamatīgi bijusi. Un, kā jūs teikt, kā šīs priedzes pieaugšana tuvajos austrumos ietekmē atbalstu veidā vispār tad visu to pasauli, kur arī mēs esam, ģeopolitiski arī mūsu sasniedzot, un nu, cik tā Latvijas balss ir dzirdama centienos noregulēt konfliktu tur, jo Ukrainas kontekstā mēs esam tādi diezgan pamanāmi diplomātiski advokāti šajā valstī, vai šajā brīdī mums vispār ir kaut kāda no teikšana un varēšana. Es teiktu, ka šobrīd tā pasaule tik ļoti sastarpēji saistīta, ka jebkas, kas notiek tuvajos austrumos, lielā mērā ietekmē globālos procesus un arī kaut kur arī Ukraina. Nu, kaut vai tas, ka Irāna ir viens no aktīvākajiem Krievijas atbalstītājiem un dažādu ēdieroču piegādātājiem. Tas, ka mēs vienmēr esam diskutējuši, un to es atceros no savām diskusijām Eiropas Savienībā, ka mums izdodas labi vienoties par kopīgu Eiropas nostāju Ukrainas, Krievijas. Nu, kaut kur varbūt ar zināmiem izņēmumiem citu reģionu kontekstā, vai tā būtu tuvu austrumu politika, ieskaitot Ķīnu, Japānu vai Ziemeļkoreju vai citu, tad tuvi austrumi ir tas, kur Eiropas Savienība ir sašķelta. Un pat tādām lielākām Eiropas Savienības valstīm, kā Francija, Vācija, īpaši jau neiedodās spēlēt kaut kādu lomu. Mēs esam sapratuši, un te jau nu, atsevišķi katrai Eiropas valstī iespēja kaut ko ietekmēt ir faktiski gandrīz nekāda. Eiropas Savienība spētu vienoties par stingru kopēju vienotu nostāju, nevis katrā ANO balsojumā balso trīs grupās, tad arī Eiropas balss būtu pamanām. Šai ziņā Latvija vienmēr ir centusies, nu, cik tas ir iespējams, veidot šo Eiropas Savienības kopējo nostāju. Jā, tā situācija nav vienkārša, tāpēc, ka tas konflikts ir ļoti sens ilgs un tur ir ļoti liela emocionāla saikne. Ir viena, kas ļoti stingri atbalstīs vienmēr Izraēlu un citi, kas uzskatīs, ka ir jāsniedz milzīgs atbalsts šobrīd palestīniešiem. No Latvijas nostāja līdz šim ir bijusi saprotot, ka pat atsevišķas lielvalstis Eiropā nespēja šo lietu ietekmēt un Eiropa nespēlē, kā Eiropas Savienība būtisku lomu maksimāli veidot vienotu Eiropas nostāju. Diemžēl jāsaka, ka šajā jautājumā Eiropas Savienība varbūt ārpolitiski ir sašķeltākā kā jebkurā citā jautājumā. Un es pagaidām
dažādu iekšpolitisku apsvērumu dēļ daudzās Eiropas Savienības valstīs neredz, ka mēs tuvākā laikā varētu vienoties par stingru nostāju. Neņemsim vērā, protams, tos daudzos paziņojumus, kurus, godīgi sakot, neviens īpaši jau arī pasaulē neņem vērā. Drīzāk runa ir par daudz stingrākiem sankciju, ekonomiskajiem attīstības sadarbības instrumentiem, un tur mums ir diezgan nopietnas problēmas. Turpināsim par Latviju, par mums pašiem. Ģeopolitiskās situācijas diktētā drošības prioritāte, tā ir budžetā, apņēmībā un retorikā, bet jūs prāt, kā ir ar tiem darbiem? Kas vēl ir jādara Latvijas drošības stiprināšanai? Drošība ir process. Nebūs nekad tā, ka es nākšu kādreiz šeit uz interviju un teikšu, viss ir kārtībā. Ja mēs redzam, kā un cik strauji attīstās, piemēram, karadarbība Ukrainā, kādas jaunas tehnoloģijas tiek izmantotas, mēs redzam, kā attīstās kaut vai tā pati hibrīda operācija pret mums nesenais gadījums Jaunjelgavas novadā, ka tika aizturēt 46 migranti. Tur policijas busiņš pat tik viltus izveidots. Tātad visu laiku tās metodas mainās. Un mums visu laiku ir jāmainās līdz. Un dažreiz jāsaka, ka ir lietas, kuras mēs spējam izdarīt, un ir lietas, kas arī parāda, ka mums ir nopietni trūkumi, kuri ir steigšus jālabo. Piemēram? Nu, mēs jau visi labi zinām, kas septembrī notika ar dronu. Mēs labi zinām, kas bija tās mācības. Par to spried divreiz Nacionālās drošības padome. Bija arī oficiāls paziņojums uzskaitot gan tās kļūdas, gan tos padarītos darbus, gan arī vēl darāmos darbus. Jo, piemēram, viena lieta ir, par ko mēs daudz runājam, sabiedrības apziņošana, bet mums kavējās jau kuro gadu šūna apraid. Mēs sabiedrību efektīvi nevaram informēt mūsdienās, tikai izmantojot televīziju, radio vai SMS. Mums tomēr ir jāmeklē maksimāli plaši informācijas kanāli. Bet tas ir tikai viens mazs piemērs, patvērtņu jautājums. Jautājums, kas skar mūsu austrumu pierobežu stiprināšanu gan saistībā ar tās apsardzību, gan tās aizsardzību. Tie būs vēl ļoti daudzi, ļoti sarežģīti jautājumi. Un es teiktu tā, ka ir lietas, kas, manuprāt, ir sakārtotas, bet ir lietas, kuras no šobrīd vēl joprojām nevirzās tik labi. Civilā aizsardzība ir numur viens. Par to ir runāts, un diemžēl tur es redzu, ka joprojām kaut kā ir tāds zināms letarģiskais miegs, lai arī kā kaut kādu papīru tiek veidot. Un otra lieta, protams, ka šī drona mācība pretgaisa aizsardzības sistēma ir divi, un trīs austrumu robežas infrastruktūras stiprināšana, jo daudz domāja, nu tad, ja ir žoks, tad tas viss atrisina. Nē, žoks ir tikai viens elements. Papildu sensoru video, bet pats galvenais mums arī jāskatās, kā stiprināt robežsardzi, jo robežsardzē ir arī kadru trūkums. Un lai kādi būtu žogi un kādas sistēmas, ja nav fiziski cilvēki, kas šo robežu apsargā, vai viņi ir maz, tad, diemžēl, tur varētu būt arī problēmas. Tādēļ tas lēmums palielināt iekšlietu sistēmas darbiniekiem atalgojumu, manuprāt, ir pat ne tikai laikā, bet viņš mazliet viņi ir pat nokavēts. Un, nu, tas ir tas, ko es šajā budžetā drošības jautājumu tomēr redzu, kā lielo labo padarīto valdības ieguldījumu. Redzēsim, vai saimšu atbalstīs vai ne, vēl jau saimē jālēm. Šeit jau tad maz replika gribas no jūsu puses. Jūs tagad drošība ir process neapšaubām, bet nu šajā procesā tāds viens monuments, kas ir izniris tikpat kā no dzelmes un uz postamenta nonācis. Un tā ironija daudz runājot par šo militarizētā stilniecības kompozīciju, kā tas sauc, 183 tūkstoši par nu, teiksim, tautā vienkārši sauktu tanku uz postamenta. Cik pamatots un kā vispār skaidrojums jūsu ieskatā šāds tajā kopējā aizsardzības sektora kontekstā šāds? Es saprotu, ka tur vēl tā izmeklēšana notiek, un tajā mēs kaut ko dzirdēsim vēl arī no izmeklētājiem no aizsardzības ministrijas, bet ir divas lietas. Pirmā lieta, nu, es laikam tomēr jau esmu sasniedzis to vecumu, kad man arī šeit tad jāgremdējās atmiņās, un man diemžēl pirmā reakcija redzot to, kā jūs sakat, tankus postamenti, ja tur bruņmašīnas postamenta, mazliet viņi tomēr atgādināja padomu laikus. Lai kā man stāstīt, ka to dara daudzās NATO valstīs, vienkārši mentāli man liekas, nu, tas ir diezgan bezgaumīgi, tas ir viens. Tie, kas to lēmumu pieņēma, tie, lai skaidro, kāpēc viņi tā uzskata, to, ka šāda veida tēriņi, nu, viņi nav pamatojami sevišķi ņemot vērā visas tās vajadzības, kas ir pašai aizsardzības nozarē, kur nu mēs vēl nerunāsim ne par veselību, ne par ko citu.
par izglītību vai citām jomām. Nu, diemžēl, katra tāda ziņa, protams, rada diezgan pamatotas šaubas par to, kas notiek arī tajās jomās, kas mums ir ļoti svarīgs. Un vai tas būtu drona gadījums vai šis tanka gadījums, protams, ka aizsardzības ministrijas un bruņoto spēku vadībai nu, ir jāizdara viss, lai sabiedrības uzticība atgūtu. Es teiktu, šobrīd jau atgūtu. Vēl par budžetu runājot, jūs arī pieminējāt vismaz vienu labu punktu, ko valdība tajā ir iekļāvusi. Vai saskatāt kopumā pārdomātus lēmumus, kas nu, veicinās tautsaimniecības attīstību, iedzīvotāju labklājību? Es teiktu, ka kurš budžets ir ļoti, ļoti nopietns kompromiss. Un, parlamentārā valstī tomēr budžeta un nodokļu jautājumi ir strikti Saeimas un valdības jautājumi. Saprotu, ka nebija vienkārši šajos apstākļos šo budžetu sagatavot, iesniegt, un, protams, par to vēl diskutēs Saeima. Kā pozitīvo es redzu tiešām šo drošības komponentu. Es teiktu, ka es redzu arī zināmas tādas lietas, kas, manuprāt, palīdzēs ir atsevišķi nodokļu jautājumi, tur neapliekamā minimuma vienkāršošana arī tomēr saskaņā ar to priekšlikumu, ko valdība iesniegusi Saeimā arī pensionāri jutīs, un es arī tiekoties ar iedzīvotājiem, piemēram, Līvānu novadā, man arī jau teica, ka arī cilvēki to sajūt. Bet, protams, ir jautājumi, kur, diemžēl, finansējums nepietiek, un viņi nav mazāk kritiski. Un, protams, ka tas budžets ir sarežģīta izvēle. Vai tas veicinās tautsaimniecības attīstību, to es atstātu ekspertu ziņā. Es esmu runājis ar Latvijas Bankas prezidentu, esmu runājis ar daudziem kolēģiem. Nu, tur ir dažādi viedokļi. Teiksim, tas, ka tas būtu tāds milzīgs izrāviens, to es neesmu dzirdējis no viena. Bet es arī saprotu, cik sarežģīti ir sagatavot šo budžetu. Un, nu, Saeimai būs priekšā visu mēnesi, novembrī, līdz pat decembra sākumam, jo nemaldos 4. decembris bija tad, kad bija paredzēts otrais lasījums, iespēja diskutēt, precizēt un varbūt arī kaut ko mainīt, jo neaizmirsīsim, ka tas tomēr ir Saeimas nevaldības lēmums. Savukārt šodien jau arī par valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībām Saeimā arī komisijas par to atbildīgajā komisijā par to spriedīs. Pats bijāt jūs iesniedzis grozījumus par to, ka valsts uzņēmumu valžu atalgojumus būtu jāiesaldē. Kā jums šķiet, tas tiks atbalstīts, vieglaizies un no otrkārt, vai jums tā pašam nekļūst skumji, ka ir vajadzīgi šādi rosinājumi, likuma projekti un kratīšana ar pirkstu, lai nu, kādam tā aiziet līdz tam, ka nu, nav labi, ka vienam maks kļūst tikai biezāks, kamēr citiem liesēt turpina izglītību un tā tā. Jūs tikko atbildējāt uz mani jautājumu gandrīz precīzi. Nu, atbildi ir lielā mērā jautājumā ietvērta. Jā, ir dažreiz skumji, ka nu, kaut kādā brīdī daudziem cilvēkiem un daudzām lietām it kā prezidents ir tā pēdējā instance un vienkārši fiziski nevar daudz lietas darīt, un arī juridiski, un arī ir lietas, kur vienkārši tās pilnvaras ir ietvērts. Man vispār ir skumji, kas cits. Tas nav tikai par kapitāla sabiedrībām. Mēs kaut kā ļoti slīkstam tajā supernormatīvismā. Nu, ja nav gandrīz vai ierakstīts ar roku, ka jūs kafiju drīkstēsiet turēt sev pie kreisās, nevis pie labās rokas likumā, tad tas jau gandrīz vai nu, nav iespējams. Kurā brīdī mēs to esam izdarījuši? Kurā brīdī mums katram gandrīz vai jautājumam vajag likuma grozījums vai kabineta noteikumus vai instrukciju? Man ir grūti saprast, jo savulēk tā nebija. Kaut kas ir aizgājis greizi, un tā birokrātija patiesības sakot ir viens no jautājumiem, kas bremzē pirmkārt jau vispār mūsu tautsaimniecības attīstību, bet otrkārt arī grauj to uzticību valstī. Un tādēļ, jā, tajā brīdī, kad es sapratu, ka veselais saprāts nestrādā, tad man nav cita instrumenta kā likumdošanas iniciatīva. Tas ir pareizi? No jebkura viedokļa nē, bet ja tu redzi, ka neviena cita metoda un pirksta pakratīšana, kā jūs teicāt, nestrādā, tad prezidenta rīcībā ir likumdošanas iniciatīva, prezidenta rīcībā ir veto instruments, nu vēl šādi tādi, nu tad tos es cenšos izmantot. Bet vai es varēšu risināt katru problēmu, to es esmu no paša sākuma, vēl pirms ievēlēšanas teicis, es nevaru darīt citu darbus, es to cenšos nedarīt, bet kur es redzu, ka citādi nevar, nu, tur es iesaistos.
Nu, vēl par atalgojumiem runājot šajā kontekstā, Saeimas deputātu algas gan neiesaldēs, vien mazāk atvēlēs transporta un īres kompensācijām. Un šeit es vēlos apvienot divus jautājumus kopā, jo vakar arī plaši ir izskanējis šī situācija, ka šogad 40 sievietēm atceļ valsts apmaksāto krūts rekonstrukciju. Un šajā laikā, kad visi meklē iespējas ietaupīt, vai šāds lēmums, ka šur tur ir jāiesaldē algas, šur tur nepietiek finansējums, bet Saeimas deputātiem, piemēram, nē. Es jau augustā un arī septembrī teicu, ka manuprāt būtu saprātīgi runāt un iesaldēt visu vēlētu amatpersonu atalgojumus no prezidenta un uz leju. Tur ir Saeima, tur ir vispārējiem. Tā vēl bija diskusija pirms tiem slavenajiem 2,6% atalgojumam. Valdība piedāvā šobrīd Saeimai tomēr neiesaldēt, bet noteikti griestus. Tas būs Saeimas lēmums, jo beigu beigās par budžetu, par paketi balsos Saeima, un tā būs arī Saeimas izšķiršanās, ko darīt, un tas arī savā ziņā būs visiem tāds, zināms, lakmus tests. Bet tas būs jāskaidro tur. Kas attiecās uz, teiksim, šīm te daudzajām vajadzībām, jā, es saprotu, kādēļ varbūt šobrīd izšķīrās par šo 2,6 augu fondu ierobežojumu, jo augu fonds arī ir dažādās pat publiskās un pašvaldību pārvaldes iestādēs, bet, ja mēs runājam par konkrētiem, varbūt, veselības jautājumiem, tad man gan rīt, gan piekdiena, rīt man ir paredzēta saruna ar premjeri un piekdiena arī saruna ar veselības ministru regulārās sarunas, es, protams, apjautāšos, kas tur ir darāms. Skaidrs, ka tur vēl ir jāsaprot, kas tur ir, vai tur bija nepareiza plānošana, vai tiešām tas pacientu skaits ir audzis dažādu faktoru ietekmē. Un tur tā ministri jāapgalvoja. Un tad ir jāsaprot, kāds varētu būt tas risinājums. Es laikam šeit nevarēšu pateikt risinājumu, tas tomēr ir jāmeklē veselības ministrijai, bet tikpat satraucoši ir informācija par neatliekamās palīdzības finansēm. Es pat teiktu, ka ja saliek tos jautājumus kopā, protams, tās ir ievērojamas summas. Tā kā, kas attiecās uz atalgojumu, es savu pozīciju biju paudis, tas ir, protams, Saeimas tagad jautājums, vai atstāt visiem tiešām tos 2,6% vai iet uz iesaldēšanu vai kaut kādas pasākumus veikt, kas attiecās uz veselības jautājumiem, no es ļoti gribētu cerēt, ka tas risinājums tiks meklēts. Te to LMT apvienošanas jautājums faktiski arī iezīmējies nedaudz. Jūsprāt, vajag tur kustēties uz priekšu, vai tie riski ir lielāki, labāk nekustēties uz priekšu? Es teiktu tā, šis gan ir jautājums, kas ir jāizlem valdībai. Tas ir jautājums, par ko ir diskutēts gadiem. Ir skaidrs, ka tur ir jautājumi, kam dēļ, acīm redzot, tomēr divu kompāniju pastāvēšanu un savstarpēju konkurence un abās ir valsts daļas. Ir tāds jautājums, par ko jārunā, bet man ir nemazāk svarīgs jautājums, lai arī tās lietas, kuras vismaz viena kompānija risina aizsardzības drošības jomā, kustētos uz priekšu. Bet šis ir jautājums, par ko es saprotu, valdība vispār nav diskutējis, jo pat nav informatīvais ziņojums iesniegts, un es arī neesmu saņēmis šādas. Tas nebūtu jautājums, kas būtu jāuzdod ministru prezidentei un ekonomikas ministram. Es laikam nebūšu tas kompetentākais cilvēks, jo es nepiedalos sarunās. Vienīgais jautājums, kā es saku, tas ir drošības jautājums, un ja būs nepieciešams, mēs tieši šo drošības aspektu kādā no drošības padomu sēdēm arī skatīsim. Tikai no tā viedokļa. Lielas paldies par interviju šorīt, ļoti daudziem jautājumiem paguvām iziet cauri. Un gan ilgi arī. Paldies. Paldies par sarunu.